Piecu pašvaldības deputātu paustā neusticība Rēzeknes mēram Aleksandram Bartaševičam atbalstu pārējo deputātu vidū neguva. Opozīcijas pārmetumus to skaita par nacionālā naida kurināšanu. Bartaševič, kurš Rēzekni vada jau gandrīz 14 gadu, sauc par klajiem meliem. Turpina Dinija Jemeļjānova. Piektās kolonnas atbalstīšana, izslēgšana no partijas saskaņa, mudinot sadarboties ar Krieviju un arī Krievu valodas fakultatīvu atbalstīšana Rēzeknes skolās. To visu un vēl citus argumentus pieci no trim dažādiem sarakstiem ievēlētie Rēzeknes domas deputāti minēja, mudinot balsot par Aleksandra Bartaševiča atstādināšanu no priekšsēdētāja amata. Aizstāvēt mērus teica vien viņa vietnieks Aleksejs Stec, minot ielu remontus un citas saimnieciska rakstura pilsētā paveiktas lietas. Bartaševičs pārmetumus noraidīja, kā klajus melus aizstāvot sevi ar kāda atbalstītāja vārdiem ierakstā sociālajos tīklos. Es esmu Latvijas, taču neko sliktu mūsu mēra runas un darbības nesaskatu. Rēzeknieši vēlēja pa sevi tikamu saimnieku partiju, savā pilsētā. Jūs domājat, Rēzeknieši neredz, kas notiek pilsētā un tagad domē? Mana pozīcija tur visos jautājumus bija nepareizi tulkota, ja nepateikt skaidra valoda, ka vienkārši cilvēki meloja, ja, un darīja to apzināti. Es neatbalstu, vai pareizi sakot, atbalstu Ukrainu viņa cīņā ar Krievijas agresiju, un tiešām uzskatu, ka Krievija ir tas galvenais vainīgs šajā karā. Rītdien Rēzeknē gaidāmi vairāki atbalsta pasākumi Ukrainai, taču opozīcija domes vadībai pārmet iniciatīvas trūkumu plašākiem un publiskākiem pasākumiem. Festivāla parkā sadarbībā ar Rēzeknes novadu pašvaldību tiek organizēts pasākums, kur Rēzeknes pilsētas doma nepiedalās. Tas, kas nāk no pilsētas domes puses, tie ir divkalpojumi, kas parasti šajā laikā arī notiek, kas, protams, ir ļoti labi, ka šajos divkalpojumos tiks pieminētas arī Ukrainas jautājums un Ukrainas kara šausmas, bet tas ir kārtais divkalpojums. Priekšsēdētājiem neusticību paudušie deputāti plāno griezties arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā ar lūkumu izvērtēt Bartaševiča atrašanos domas priekšsēdētāja amatā. Dinija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.